Motoru rūkoņu un piedzīvojumu garša, ko rada spēkrati, kas mēģina iekarot Latvijas augstāko virsotni Gaiziņkalnu. Tas ir autotraks, kas šogad norisinājās nu jau 11. reizi. Nav bijis neviens gads, kad šis pasākums būtu aizbraucis mājās ar domu, kad nu, žēl, ka nopirku biļeti. Jau biju iepriekš dzirdējis par šo pasākumu un izrādās ir nereāli labi. Kā jums pasākums teiks, labi norganizēts vai? Jā, superīgi. Vienkārši superīgi. Nu, nav citu vārdu, ar ko izskaidrot šo visu. Var jūs, ka cilvēki grib izrauties ārā no mājām, ka ir noilgojušies pēc kaut kādiem pasākumiem, ārpus mājas? Nē, ir forši. Te ir visiem, ko darīt, pieaugušajiem, bērniem. Tā ka ļoti forši tāds aktīvs pasākums sveigā gaisā. Liekas, tā kā festivāls, mazliet Red Bull telts ir. Man liekas, ka arī cilvēki visu dienu ir ietisējuši višķiņu. Man arī gribētos piedalīties šajā sacensībā, braukšanā, kalnā augšā. Vispār pasākums ir forš. Saulīti šodien bija. Izbaudījām. Ja būtu kaut kas jaudīgs, ar ko varētu, es arī braukt. Vienmēr ir bijis tāds sāpnīts kaut kāds, ka varētu pats tajā kalnā uzskēt augšā. Un, izbaudīt to tā kā dalībnieks, nevi kā skatītājs, bet es noteikti saku, ka skatītāja loma arī nav slikta, jo tāpēc, ka tu to izbaudīji, tu redzi, kā dalībnieki cīnās par to uzvaru. Sacensībās kopumā startēja 170 dalībnieki. Tas ir maksimāli pieļaujamais dalībnieku skaits šāda formāta pasākumam, lai gan interese par Gaiziņu iekarošanu bijusi vismaz 5 reizes lielāka. Startēja šodien 9 klases – mašīnas, kvadracikli, motocikli, bagiji. Un daudz viskas tāds. Atsaucība no dalībnieku puses ir mega liela. Visi priecīgi, tāpēc, ka es sapratu, kad ir izsalkuši pēc šāda veida pasākumiem. Formāli labs, es maz uzbraucu, es pirmo reizi braucu kvatrās. Pirms tam piedalījos ar priekšpakaļ piedziņu tikai atsevišķi. Un arī toreiz labi gāju, vienu pirmo vietu dabūju. Un divas reizes esmu 8. vietā bijis. Šodien vēl nezinu, nu pirmais es neesmu skaidrs, jo man parastā ielas mašīna vienkārši. Ai, nomierni, ja? Netrāpīja pirmajā, nepārslēdzāt. Slikti! Kāpēc? Bija cerējis labāk, bet nu... Kas iegāza, ko ieteiktu darīt citiem? Es nezinu, baigi slidens ir un nevar savaldīt. Nākamajā gadā piedalīsies? Obligāti. Ko mainīsi? Te jāizprogramē ārā pretizslīdēšana ir, jo pat ja ir izslēgta braucot augšā, joprojām slēdzas iekšā. 14 dalībniekiem 7. Kā kas neizdevās? Smags motors priekšā. Čomas? Segums ideāli, patīkami, ātri. Nekāds problēmas. Standarta ielas mašīna, nekāds problēmas nesakāt. Likās, ka būs stāvāks nekā bija. Pirmo reizi brauc ar kvadrociklu. Nebija pēdējais, tā kā tas jau daudz. Dažādas aktivitātes bērniem un ģimenēm, autokarnevāls, uguņošana un ballīte noslēgumā, taču līdztekus tam netiek aizmirsts par šobrīd tik aktuālo atbalstu Ukrainai. Mēs pārdevām 3000 Ukrainas karogus. Visa iegūtā nauda, kas ir no pārdoto karoga naudiņas, mēs investēsim. Es ar savu ģimeni, ar savu vecāko dēlu priekšgalā divu mašīnu iegādēju. Jo mēs sadarbojamies ar 4x4 centru, ņemam piemēru no viņiem. Tuvāko divu nedēļu laikā aprīkosim divas mašīnas ar degvielām, ar medikamentiem. Mēs esam ieguvuši kontakts un visi ziedojumi aizies Ukrainas atbalstam. Sandra Zarņēlvis, Cāzers, RTV.